liek, ka mani sapņi piepildīsies pēc 6 gadiem, tikai man paliks 18, jo tad es varēšu pats sākt pelnīt savu naudu un es varēšu tos sapņus izpildīt. Lai sapņi piepildītos, manuprāt, ir vajadzīgs visu laiku to pie sevis atgādināt sev un censties atrast situācijas iespējas, precīzāk schēmot, kā tu to vari panākt. Skatītājs no mūzikla var sagaidīt daudz, daudz dabīgu un priecīgu seju. Ik viens no viņiem gan mēģinājumos, gan ikdienā izbaudīt to, ko dara. Un arī izbaudīs, un es ticu, ka izbaudīs, vēl vairāk izbaudīs uz skatuves. Lai veicas!